vārdu mēs prezentējam arī plašākai publikai šeit, biķernieks pusmaratonā. Tātad jauns žurnāls par sportu, dzīves stilu un fitness un četreiz gadā arī pie jums. Un kas īpaši, to var par īpašu cenu iegādāties arī varēs. Iegādāties visos Sportland veikalos, meklējiet jau nākamās nedēļas beigās, tātad gan Sportlandos, gan Sportdirect, gan arī visās preses tirsniecības izplatīšanas vietās. Iespējām pretī sportam teltī īpašu masāžu tiem, kas pievērkuši 21 km. Tiem jau, kad visvairāk vajag, tiem visvairāk kājas dabūja strādāt. Tātad atgādināšu tie, kas 21 km, kurš tie var nākt šeit pie masieriem un īpaši attieksmi pret viņiem te būs garantēta, bet tiem, kas vislielāko kilometru skaitu mērojuši. Yeah.
Jereiz sākām runāt par to, kas ir Forever Sports, tad gribēju atgādināt jums par vēl vienu interesantu mēdiju, proti par Sportland magazīnu. Un Sportland magazīna iznāk gan teksta formātā, proti Sportland veikalos to iespējams iegādāties kā žurnālu, gan arī Sportland magazīna online versija, tātad Sportland magazīna LB. Un tajā jūs varat lasīt par visdažādākajiem ar Latviju pārsvarā saistītajiem sportistiem un sporta notikumiem. Bet, kā jau mēs šodien jūs brīdinājām pieejām startā, ka trase ir ļoti ātra un rezultāti līdz ar to visticamāk būs labi, bet, protams, arī saule dara savu un tas nozīmē, ka jūs tikai karstāk un karstāk un arvien vairāk cilvēks es redzu, kas vienkārši izrāvās finiša ūdens glāzi nevis izdzert, bet uzliet sev uz galvas. Tur jau var uzlikt 3 stundas ilgi, eksportēt, lai viņš pabeidzētu. Tad tās šāp un tad no rīta turpinās. No rīta ir jās! Nu jā, tu esi skadrā. Esi skadrā? Tu esi skadrā. Neatstājieties nākas priekšu! Galvenais prasīt tam filmātāju. Jā. Un es teicu, ka es neesmu speciāli kadrā, es šeit šodien neku, bet droši var stāvēt. Es ņēmu un apstājos. Jā, cits čels atnāca. Jā, viņam tur ir bunkurs, štāps. A, bet tagad tikai pasakot, jā? Jā, var būt. Nu, un šobrīd jau tāda izskanās arī
brīdis, kad kritiskā masa ierodās, tātad, nu, tāds kārtīgs vidusmēra skrējējs, bet es vēl joprojām teiktu, ka labs skrējējs, vēl līdz pat 30 minūtēm es teiktu, ka tas ir labs skrējējs, kas šobrīd ierodās finišā, aptuveni 33, 34 minūtēs kopš starta šāvienu, mēs šeit gaidīsim labāko 10 kilometrus. Finiši vairāk nebūs skrējējs, ja? Ok. Tu, program viņu, nekas lasīt? Es droši vien pēc pārpēc, bet mainās lietas. Mainās? Nē, nē, es koncentrēju vienkārši. Man daudz jautā par to, kā būs bērnu skrējiena rezultāti. Un, programmā mums arī bērnu apbalvošana ir paredzēta. Un, tā kā bija tik daudz jauno skrējēju, jūs paši redzējāt, ka nu, bērni bija, man šķiet, aptuveni tikpat daudz kā pieaugušo šajā te Biķernieku pusmaratonā. Tad bērnu apbalvošanu mazliet atliksim, lai varam visu pareizi apkopot un saskaitīt, jo es zinu, ka dažreiz arī nu, pēc tam vecāku protesti, ja kaut kas nav bijis pareizi, ir vēl karstasirnīgāki nekā viņu pašu rezultāti kaut kas nav kārtībā. Tātad uzmanība, bērnu skrējiena rezultāti un apbalvošana pulkstens divos šeit pie lielās skatījums. Nē, sorry. Bet tagad aicināsim uz skatuves mazliet savos vēl vairāk, proti Boogie Trio. Vīri, ja jūs mūs dzirdat, mēs jūs liekam uz skatuves nedaudz ātrāk. Tas ir Boogie Trio. Gaidām viņu šeit, es domāju, ka tūdēļ labs garastāvoklis visiem finish zonā būs garantēts. Laiba! We'll be right back.
uzdāvums. Tas ir ļoti daudz pilns. Man ir cilvēks, vēl meklēs. Šobos pēc numurē. Es? Thank you.
Boogie Woogie Trio! Mēs to izdarījām.
Malači, paldies! Arī tādi kadrīs. Kaut kas jautrs. Pirmais apmūt bija jautri, bet tu tad esi apjūs magnifonu.
Papa mazais!
No, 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 no! Apa, apa! Oi, kāds paiz nos no tās... Paiz pasās uz presas pārstāviem! Rasa! No? Nu, rīk medālu dabūt. Nu, rīk tev šis bārdzēnieks. Nu, kaut kur smagu uzkrīst. Viņš dabūja. Dāmas un kungi, jaunie skrējēji, tas brīdis nu ir klāt. Beidzot, mēs esam apkopojuši rezultātus un zinām, kuri tad ir bijuši ātrie, ātrākie mazie skrējēji. Protams, ka es ceru, ka lielākai daļai rezultāti šoreiz nebija tas pats galvenais, bet piedalīšanās prieks un sacensība, gars un kopības sajūta. Bet mums ir arī noskaidrot paši ātrākiem. Un mēs sākam ar SB1 grupas meitenēm, kuras tātad 2010. Gadā zimušās un jaunākās. Un aicināsim šeit uz skatuves pirmo trīnieku balles, tātad no Dobeles dzirnavnieka un no arī Anahausa vārta, tātad tiek arī uzvarētājā. Un, protams, kaus no mums no biķernieku pusmaratona rīkotājiem. Trešā vieta – Anija Upovicā! Otrā vieta – Ance Miltiņā! Ance! Un uzvarētāja pati labākā, pati ātrākā bija Annika Zālītē! Balvas jums, meitenes! Tā, ķeramies pie puišiem, tātad VB1 tikpat veci 2010. Gadā dzimuši un jaunāki. Un tātad pirmās trīs vietas. Trešajā vietā Toms Hauks. Toms Hauks, trešā vieta.
Marija Zālītē, Balones vieglatlētības klubs. Paldies, meidenes! VB2 grupa zēniem, 2008. 2009. dzimšanas gads. Trešā vietā – Hermanis Valtas, Metrons Naip! Otrajā vietā viņa komandas biedrs – Rihards Leja! Un visātrākais bija Kaspārs Jubelīs, Rīgas Sergeiša Aldoka vidusskola. Aplausi uz grētājiem! Paldies, puiši! Paldies! NSP 3 meitenes, 2006. 2007. dzimšanas gads. Trešā vietā – Luīze Kudapčonokā! Otrā vietā – Madara Kļavniece Rīga Cartikava! Un pirmā vietā – Viktorija Bogdanova Maradona klubs Ventspils! Aplausi, meitenēm! Un plaši smaidi! Zēni, 2006. 2007. dzimšanas gads. Trešā vietā – Rafaels Lūsīs! Darba rūķi komandā. Rafaela nav. Mēs ķeramies pie otrās vietas. Otrajā vietā – Emīls Matijas Reiņ! SK Metrons Naip! Un pirmā vietā – Renē Baumanis! Mežciema pamatskola! Thank you.
Mēs turpinām ar vecāko vecumu grupu meiteņu konkurencē, tātad 2004. 2005. dzimšanas gads. Un trešajā vietā Izabela Bogdanova! Maraton klubs Ventspils, tātad māsas Bogdanovas divās vecuma grupās ir iekļuvušas labāko trīniekā. Otrā vietā Karina Melace, Mežciema pamatskola! Un uzvarētāja Amanda Valtasa, SKM Transnei! Medaļu parā! Un tagad VB4 zēni 2004. 2005. dzimšanas gads. Tu arī var parādīt. Trešā vietā Ralfs Ziemelis! Sports skola Arkādijā! Ralfs Ziemelis nenāk šobrīd pie mums. Otrā vietā Nikita Bondarevs, Līvānu bērnu jaunātes sporta skolā. Un uzvarētājs Rināls Jurkāns! Pilnīgi noteikti visā ātrākie šodien bērni skrienā loģiski, jo tie ir visvecākie čaļi, protams, ka viņi skrien visā ātrāk. Veselu kilometru šodien pieveica, abi divi ātrāk par 4 minūtēm. Aplauzi! Ļoti labs laiks, īstenībā. 3,50 kilometrus. Mēs taisīsim tagad muzikālu pauzi un tad jau būsim gatavi lielajai apbalvošanai.